šajā rītā visvairāk nokrišņi ir Kurzemes pusē, tur debesis arī mākoņainākas. Citviet Latvijā laiks ir lielākoties saus un gaisa temperatūra. Šajā rītā svārstās no plus 7 grādiem jūras piekrastē līdz pat plus 4, plus 5 grādiem Latvijas austrumos. Arī dienas laikā ir gaidāms īslaicīgs lietus. Mākoņu debesīs būs gana daudz un tikai brīžiem uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra arī dienas laikā būs līdzīga kā no rīta, plus 5, plus 9 grādi. Vējš būs lēns līdz mērens un pūtīs no dienvidu puses. Arī galvaspilsētā šodien mākoņu gana daudz, bet ik pa brīdim ir cerība arī ieraudzīt sauli, tomēr būtiski nokrišņi Rīgā šodien netiek prognozēti. Un galvaspilsētā temperatūra ap plus 7 grādiem.